Re, viss ēters ir te! Kādreiz tikai liela mēroga konferences un korporatīvos pasākums apkalpojošais ATTA centrs tagad piedāvās iespēju apmeklēt arī koncertus. Teju 12 000 kvadrātmetrus plašajā 3 stāvu namā telpas pielāgos dažādu mērogu un stilu koncertiem. Apaļajā stikla zālē ar skatu uz Daugavu iecerēti koncerti saulrietā, savukārt iespaidīgajā foajē jau iekārtotas kafejnīcas. Mums ir sastādīta programma līdz jūnija sākumam. Jo vasaru mēs domājam vairāk uz āru pasākumiem. Lielākais sēdošais koncerts, ko mēs šeit varam uzrīkot, ir ar 3,5 tūkstoši skatītāju sēdvietām. Attiecīgi stāvkoncerta vairāk. Līdz ar to, ka no šodienas sejas maskas vairs nav obligātas ne kinoteātros, ne teātros, ne koncertzālēs, pasākumu rīkotāji cer uz lielāku apmeklētāju ieinteresētību. Arī šeit, ATTA centrā, kur vēl pirms gada notika vakcinācija, tagad šovakar notiks pirmais koncerts. Zaļajā režīmā, ja tā var teikt, bez ierobežojumiem. Un šeit uzstāsies britu džeza mūziķis Antonijs Strongs. Britu dziedātājs, džeza pianists, komponists un aranžētājs Antonijs Strongs pirms vairākiem gadiem Latvijas publikai sniedza 4 koncertus. Strongs ar koncertiem apbraukājis vairāk nekā 25 valstis, uzstājoties prestižākajos džeza mūzikas festivālos un koncertzālēs. Viņa muzicēšanas stilu dēvēja par senā laika džezu mūsdienīgās skaņās. Pandēmijas dēļ tagad esmu ļoti saviļņots. Publika šajā laikā daudz nedzirdēja mūziku, un mums nebija iespēja uzstāties. Man ir liels prieks atgriezties uz skatuves. Man vienmēr licies, ka uzstāšanās ir kopīgs piedzīvojums starp publiku un mūziķiem. Kopīgā enerģija padara to tik aizraujošu. Ja nav publikas, tas ir mēģinājums. Ja nav mūzikas, publika ir tikai pūlis. Tikai kopā tas kļūst par koncertu, un tagad pēc ielgušās pauzes tas ir vēl īpašāks notikums. Šovakar koncertā Antonijs Strongs atskaņos mūziku no jaunākiem albumiem, kā arī skaņdarbs novēl tikai topošā albuma. Mūziķis atzīst, ka viņam ir ļoti interesanti piedzīvot Latvijas publikas reakciju, dzirdot šo jauno mūziku. Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.